Re, viss ēters ir te! Karstajā laikā, kad daudzi meklē veldzi ūdenī, glābēji vēlreiz un vēlreiz atgādina tētiem un mamām, ka no bērniem acis nedrīkst nolaist ne mirkli. Bērni var aizrīties ar ūdeni pat 10-15 cm dziļumā kādā ūdens telpnē, jo mazuļiem raksturīgs izbīlis. Paklūpot ūdenī, viņi neiedomājas piecelties kājās. Rīgas pašvaldības policijas glābēja ūdenslīdēja skaidro, jo mazāks ir peldētājs, jo vairāk viņš jāpieskata. Turklāt jāatceras, ka piepūšamie riņķi rada tikai ilūziju par drošāku peldēšanu. Pirmais likums ir atrauties no telefona vai žurnāla un fiziski būt blakus savam mazajam peldētājam. Palīgā neviens līdzēs nesauc, jo tur ir priemā arī elpot, nevis bļaut kaut ko. Bet mazie bērni, viņiem tur gribētu vērst īpaši vecāku uzmanību, jo mazāks bērns, tie, kuri knap iemācījušies staigāt, viņi pa ūdeni iet un paklūp, un viņš nesaprot, ka jāceļās kājās. Viņš var aizrīties dziļumā, kur ir 10-15 cm dziļš ūdens, tur viņš vienkārši paklūp un nesaprot, ka jāceļās. Tāpēc jābūt kādam klāt, kurš viņu uzreiz pieceļ. Karstajā laikā pieaug noklīdušo bērnu skaits un vēl glābēji novērojuši, ka tuvāko mikrorajonu bērni nereti peldēt ierodas bez pieaugušajiem. Tad palīdzot jautājums, kur ir tavi vecāki?